hardcore grupa Almost. Ja? Un kas tad viņi tādi ir? Kas spēlē grupā? Puiši, meitenes? Kāda ir viņa tā dzīves mērķis? Moto un sapņi. To mēs tūdaļ redzēsim viņu vizītkartē. Skatamies! Mēs esam grupā Almost. Es Mārtiņš un spēlēju basu. Es esmu Mārtiņš un es spēlēju ģitāru un arī dziedu. Es gan neesmu Mārtiņš, es esmu Kristaps, es spēlēju ģitāru un dziedu. Un es esmu Arturs un es spēlēju bungs un esmu arī vokāls. Spēlējam punk hardcore. Vēstījums varētu būt aptuveni tāds, ka mēs spēlam nedaudz smagāk veidu mūziku, bet cenšamies tā diezgan pozitīvu visu to veikt. Nu, vārdi ir ļoti pozitīvi ar attieksmi tādu, ka centies uzlabot savu dzīvi, dobā par savu nākotni un kaut kā tā, bet nu, caur smagāku skanējumu nedaudz. Jā. Visforšākais pasākums, kas mums ir bijis līdz šim, bija mūsu pēdējais koncis, kas notikās fonoklubā Cēsīs, un tur mūs uzaicināja no Bords LV sakarā ar Volkomu pasākumu, kur mēs uzstājāmies ar daudz citām grupām. Un koncerts bija izdevies un mums pašiem ļoti patikās. Mūsu mērķis ir rudenī izdot EP ar aptuveni 6 dziesmām, kuras ir mūsu jaunajā skanējumā, kuru mēs esam nesen atraduši. Kēti, man tev ir viens jautājums. Vai tu zini apvienību Blink-182, Sum 41 un Nirvanu? Kaut kas dzirdēts? Zinu, ir ne tikai dzirdēts, zinu šos pušus un tādēļ vien. Man šķiet, ka man šīs dienas troksni 3 pirmie dalībnieki varētu ļoti patikt. Jā, tāpēc, ka tieši šī apvienība Almost ir ietekmējusies no šiem 3 lieliem grandiem. Un tā, mēs atklājam šīs dienas troksni 3 pirmie dalībnieki šodien balsojat, atbalstiet, vērtējiet, jo tieši no jums ir atkarīgs, kur tad tiks tālāk trokšņā. Nu, finālā, un tad jau, nu, kā uzvarētājs vinēs jau un ies ar pacēlu degunu, bet, nu tā, kā pirmie grupa Almost!
Jā, bet šobrīd pienācis, manuprāt, interesantākais brīdis, jo kā jau katru troksni, grupa ir sagatavojusi arī vienu žūrijas dziesmu. Un šodien, protams, tā būs kāda dziesma no grupas Linga repertuāra. Lai arī kur, lai arī kā. Vai tu vari uzminēt, kas ir šī pa dziesma? Protams, es zinu, tā ir Lingas dziesmas spārni un tā arī šobrīd grupas Almost izpildījumā. Tāda bija pirmā šīsdienas troksnes trīs grupā Almost, un esmu atnākusi pie šīsdienas mūsu žūrijas pārstāvu, Gvido Linga šodien žūrijā. Gvido, saka, kāds tev ir pirmais, nu tāds kopīgais iespējas par grupu? Neteikšu latviski, bet svešvalodā forši. Forši, super. Forši puiši, pirmā dziesma. Man jautājums, vai tu dzirdēji, par ko puiši dzied? Kādi bija vārdi? Nu, vismaz beigās es sapratu par priti, jā, tur, par jauko meiteni, tā kā. Bet kā ir ar smago roku? Vai smagajā rokā vispār ir svarīgi vārdi, vai tur svarīgi ir kārtīgi tā iebliest un iezaļķēt? Jebkurā mūzikā vārdi ir svarīgi, tieši, nu, runājot par, nu, vienalga roku vai pop mūziku, vārdi vienmēr ir svarīgi, jo tas arī tik un tā papildina šo mūziku un arī visa kaut kādas cilvēku domas, ko šī grupa domā par, nu, par nezinu, par jebko. Kāda ir viņa, varbūt, tas... Nostāja vai dzīvesveids vai stils vai ko viņa sev grib pateikt. Tiešām. Otrā dziesma bija tava dziesma spārni. Man liekas, ka tas ir diezgan interesanti paklausīties, kā varbūt kāds cits mūziķis izpilda tevis dziedāt. Man ļoti patīk tas, ka viņi iztaisīja šo dziesmu pārveidu un uztaisīja savā manierē. Un man pat šķiet, ka viņam ļoti labi piestāvēja un tas netraucīja, ka latviešu valodā. Nu, man ļoti patīk.
Kopumā plus mīnusi grupai, pie kā varbūt vajadzētu piestrādāt, par ko vajadzētu padomāt, gan jau viņiem pašiem ir zināms, uz kurien viņi iet un kā vēlas dziedāt, bet nu, tavs skatījums viņiem noteikti interesētu. Man tā baigi negribētos tā kā nodarboties ar kritiku, jo es pats esmu amatieris muzikā un nebūtu ne teiksim, augstākās kaluma mūziķis vai dzirdētājs. Tāpēc es, man šķiet, ka tur viss pagaidām pilnīgā kārtībā laiks radīs, vai viņiem pietiks idejas, dziesmas, ja, tas ir pats būtiskākais. Un, protams, tehnika, bet tehnika jau Džeks strādā un tur viss ir jau tagad kārtībā un jo vairāk spēlēs, jo būs labāk. Svarīgi ir tieši tā, lai būtu repertuārs, lai būtu ko spēlēt.